Esam satikušies Olainas galvenajā krustojumā, jo tie, kas atbrauc uz pilsētu pa dzelzceļu, nāk pa šo ielu. Tie, kas brauc ar automašīnām, pilsētā iebrauc pa galveno Zemgales ielu. Pēc nostāstiem tā ēka esot uzcelta to gadu, kad Olainai tika piešķirtas pilsētas tiesības. Un uz kuru pusi ej, visur var redzēt padomu laikā būvi visplašākajā spektrā, jo grozi kā gribi, Olaina ir padomi pilsēta, dibināta pirms 50 gadiem. Olaina atrodas pie sena tirsniecības un pasta ceļa tikai 20 km no Rīgas, tādēļ nav nekāds brīnums, ka 1226. gadā ar bīskapa Modenas Vilhelma rīkojumu šī apkārtne tiek iekļauta Rīgas patrimoniālajā apgabalā, jeb Lauku novadā, un nonāk Marijas Magdalēnas cisterciešu klostera rīcībā. Pirmoreiz rakstos apkaime minēta 1604. gadā kā Skadiņciems. Pārdesmit gadus vēlāk pie Olainas upītes uzcelta pirmā koka baznīca un nodibināta Katlakalna Olainas draudze, bet 1634. gadā Skadiņciems ir tik nozīmīgs, ka parādās zviedru jeb tās augtajās Švengelna kartēs. 18. gadsimta nogalē no Jumpraumuižas tiek atdalīta Olainas muiža, bet 1819. gadā pēc Vidzemes zemnieku brīvlaišanas dibināts Olainas pagasts. Tur ir vairāk pieņēmumi, kāpēc viņu nosaukt par Olainu. Ir pieņēmums, kad savulaik lielie kungi ir braukuši uz Olainas laukiem, pļavām, vākuši putnu olas. Tas jau ir saistībā ar Olai. Ja. Vēl ir arī tāds minējums, kad Olainas vārds ir cēlies arī no Olainas upītes. Olainīte bija upīte. Dzelzceļa līniju izveidoja 1868. gadā Rīgas Jelgavas. Vispirms izbūvēja vienas sliedes tikai, pusotra gada laikā izbūvēja. Bija tikai 3 stacijas, tātad Torņkalns, Olaina un Jelgava. Un vilcieni kursēja 3 reizes dienā, 2 pasažieri un 1 kravs. Un interesanti tas, kad vilciens uz Jelgavu brauca 1 stundu un kravas mazliet ilgāk, pusotru stundu. 52. gadā es vēl te braucu garām ciemos pie māsas Jelgavā, jo viņa mācījās pedagoģiskā skolā un braucu viņu apciemot šādi no Rīgas uz Jelgavu. Garām braucot, paskatījos, kā šeit smukau krūmi, kā te grāvjos kārti aug un kā govis tur garām. Te, piemēram, tas ceļš no turienes pagriezās pa kreisi gar cerīnu krūmiem. Oficiāli pārbrauktu var, kā sauc šlagbūma, barjeru būmis. Ja. Pirmā māja bija Šleja māja. Tas mans priekšnieks bija Šlejs Jānis. Kūdas fabrikā viņš bija galvenais enerģētiķis, un tā kā man devu šeit atsūtīja, viņš man pieņem darbā. Vilciens Rīga Reņģe. Mācījos bērns vidusskolā, pabeidzām vidusskolu un klases audzinātājs mums ieteica, ka jādodās uz Olainu celt ķīmiju. Tā mēs 6 klases biedri atbraucām uz Olainu. Tas notika 1964. gada 10. novembrī. Te jūs dzīvojāt, mācījāties? Šī ēkā mēs mācījāmies un tanī dzīvojām. Un skola? Šeit pat blakus, kur nebija uzcelta vēl līdz galam. Aug ķīmijas triecienceltne. Tās pirmais cehs jau gatavs. Īstenībā Olainas ķīmiskā kombināta mācību korpus. Te jauniešiem vērsies lielās ķīmijas noslēpumu durvis. Bet šai laboratorijā ik viens iztiks bez formulām. Šeit mēs redzam uzraksts Teodoras Eiferta iela un Kūdras iela. Un kura tad bija pirmā iela Olainai? Es domāju, ka Kūdras iela bija. Bet
sakari viss ir ārpasauli. Pāri dzelzceļam uz šoseis notika par tagadējo Zeifert ielu, vai pirms tam viņa bija Mendeļieva iela. Un tur stūrī tā ēka, kur tikai tā šilta uzraksts, ja? Tur bija kūdras fabrikas kantoris, divstāvīga māja. Apdzīvota vieta Sliežu labajā pusē izveidojās tikai 1939. gadā, kad plašajos purvos sāka kūdras ieguvi un uzcēla kūdras brikešu fabriku. Olainas muzeja direktors Ārijs Spunģis tēvs pēc izsūtījuma Sibīrijā vispirms atrada darbu Smārtas kūdras purvā, bet 1960. gadā kopā ar ģimeni pārcēlās uz Olaini. Tas Kūdras ielas rajons bija pēc tukuma, man likās, briesmīgs. Jāsaka, tāda sāģa, ja? Sevišķi, ja lietus uzlīja, tad bija peļķes un bedres, un ceļi, protams, nebija ne asfaltēti, bija akas, bija ārā ūdens, iekšā nebija nekādas labierīcības. Šeit arī šajā mājā es dzīvoju pati tajā barakā. Te ir Staļina biste, tajā laikā bija arī pretī tagadējam kultūras namam. Tad bija klubs, bija tagadējā kultūras centra vietā klubs, kur notika dažādi pasākumi, kur kino varējām skatīties. Kaut kāda sabiedriska dzīve mums arī bija. Vēlāk arī bija koris, man vecāka arī dziedāja korī. Tā gaišā ēka tā bija, mēs viņus toreiz saucām golubjatņiki. Augšā bēniņos cilvēki audzēja, turēja baložus un to gaļu arī ēda. Un sacīja, ka ļoti garšīgi gaļa esot. Jā, ir tādas 2,5 stāvu mājas bija, kur man arī tikko kā atnāca, iedevā vienu istabiņu. Pēc tam izrādījās, laikam man to pagonu laikam bija pa mazu. Vai švaki tie pagoni man bija, tad man aizsūtīja uz vienu citu māju vēl, un pašās beigās ielika vēl, pirms armijas ielika vēl kopā 4 gabali vienā istabā. Ar plīti. Ar plīti, jā. Ar malkas plīti, jā. Lats ceļš, dubļens un tā tālāk. Un tur pāri, tur bija stacija, kāda stacija nojumīta, kur šausliešu dzelzceļš atnāca. Ja. Sasēdās no rīta 3:30 pirmā mājiņa iekšā un aizved uz purvu. Nostrādāju tur laikam līdz 12, pēc tam aizbrauc otra mājiņa un atkal atbrauca 3:30 atpakaļ naktī. Olainē vispār celtniecība sākās pēc tam, kad no Baložu kūdras fabrikas par direktoru Olainē atnāca burmistrs. Un tad sākās celtniecība. Viens no pirmajiem objektiem, ko uzbūvēja, tā ir kafejnīca un pirts. No visas Padomju Savienības te sabrauc. Jā, un bija tādi, kas dzīvoja te tikai par privātmājām. Šitais ir precinieks Jānis. Labdien, precinieka kungs. Jūs esat Kūdras ielas iedzimtais. Un Vilnis arī. Sveicināti. Raidījums ielas garumā pie jums ir Olainē. Tā ir taisnība, ka arī jūsu tēvs ir strādājis Kūdras fabrikā. Tēvs? Jā. Jā. Jūs dzīvojat kaut kur tur pie Indijas, pie Korejas, tajā mājā. Kas ir Indija un kas ir Koreja? Tad liela baraka bija. No vienas puses bija ieeja vīriešu kopmītnē, tā bija Koreja. Un laikam no šīs puses ieeja bija sieviešu kopmītnē, tā bija Indija. Tā laikam bija. Vajadzētu parunāt vēl ar Vilni. Vilnis ir mūsu pirmās futbola komandas kapteinis un labākais spēlētājs bija. Un mēs kādreiz pa Vārpas čempionātu, kur bija augstākais, ko? 78. Vārpas čempioni. Vārpas čempioni. 78. Ot tāluk. Arī tēvs bija, Latvijas laikā bija spēlētājs, Latvijas izlases sastāvā. Tā kā dzimst Olainītis. Un kara laikā, protams, pārdzīvojam tos juku laikus, kad ienāca vācieši, pēc tam pamainījās krievi. Ienāca un tā mēs palikām pie sevis.
1965. gadā Olainas kūdras fabrikas strādnieku ciemats tika pārdēvēts par Olainas pilsētas ciematu, bet pēc 2 gadiem, kad iedzīvotāju skaits sasniedz 7000, Olaina ieguva pilsētas tiesības. Taču padomiskās pilsētas pagalmi un birzis glabā liecības arī par 100 gadus senākiem notikumiem. Re! Šeit. Jā, tā ir piemiņas plāksne, rakstniecei Vijai Upmalei. Un tur ir arī minēts gadu skaits no 67. līdz 87. gadam. Bet tur kaut kas pa dobu ir. Jā, rakstniecei šī dobe bija principā viss. Viņi tur veltīja visus savus brīvos brīžus un visi gāja un abrīnoja, cik skaisti un kas tik te nav bijis. Un šīs te mājas, viņas ir uzceltas uz aizmugurējās Krievu līnijas virsū. Respektīvi atkal Pirmais pasaules karš. Jā, mēs staigājām principā pa frontes līniju mēs staigājām. Tā, kurā pusē Krievi, kurā vācieši? Principā visa Olainas pilsēta ir bijusi kā viena liela Krievu armijas nocietinājuma tāda kā blokāde, ja, kā nometne milzīga. Ja. Bija tā laime runāt ar cilvēkiem, kuriem bērnība pagāja 60. gadi, tikko šī pilsēta sāk būvēties un plaukt. Un tad viņi teica, lūk, kur tās trubas. Tur pāri, jā. Viņi tur esot, kā jau puikiem interesē, patronus, visādi ieroči. Viņš saka, mīlīt, kas te nav bijis? Viņš saka, kas tēm ir munīcija, zobenis, sprādes. Viņš saka, kā mums puikiem tās sprādes un zobeni vajadzīgi. Mums tās patronus vairāk interesē, ja, ka viņas tur paukšķi un paukšķi. Ja. Jā, bet šeit visa apkārtne, pirms vēl netika uzbūvēts šis garāžu kooperatīvs, ir bijusi milzīga Krievu armijas nocietinājuma josla. Konkrēti šis te, ja, tā ir bijusi blindāža, virzemes sekta aizsardzības būve, tā kā purvains reliefs, te bija, te visi būvēja augstāk, jo iedziļināties vienkārši nebija iespējams. Nu, un šādā te blindāžā Krievu armijā mierīgi varēja sadzīvot no 10 līdz 15 cilvēkiem. Šeit iekšā, jā? No 10 līdz 15 cilvēkiem. Uz parastām lāviņām, tātad paklājot apakšā vai nu kādu salmus, ja, vai egļu skujas, ja, jo mēs redzam, te ir vairāk lapu koku mešs. Ja. Nu tad jā, tad tā viņi arī te dzīvoja. Bet, protams, pirms 100 gadiem te nekāda meža nebija. Te bija klaišs, purvains, lauks. Un lasot vienu strēlnieku atmiņas par viņa nonākšanu Olainas iecirkņiem. Tajā laikā tās vietas dalīja par iecirkņiem. Viņš saka, rudens, slapšs, augsts. Viņš saka, un tagad mūs ar kājām mēs atnākam no Baložu stacijas, tas, kas ir uz Rīgu, ja? Tā ir tie Baloži. Ja? Un tagad, saka, tur priekšā 400 metri ir vārtu pozīcijas. Bet kur viņas tieši atrodas, to mēs nezinām. Un jūsu uzdevums ir izlūkot to visu. Ja? Nu, un tā kā viņš jau bija apakšvirsnieks, nu pat atnāca no Praporšķika skolas, viņš saka, nu tagad es paņēmu 7 drošsirdīgākos strēlniekus sev līdzi, un tad mēs dodamies. Viņš saka, tur rokā revolveri, viņš saka, un ejam, un neko nevar skaidrs saskatīt. Un pēkšņi, viņš saka, caur lietu un vēju iznirst stāvs ārā. Viņš saka, es notēmēju un šauju. Viņš saka, un pēkšņi tie krūmi tik atdzīvojās. Un tur ir daudz. Un tur ir daudz, viņš saka, un mums teica, ka tā maza nodaļa, viņš saka, un labi, ka ar veselu ādu tikām vienam tur esot, tur kājā ievainojums bijis, un jā. Mārim ir iecerē izveidot šeit vēstures izziņas parku brīvā dabā, bet pagaidām viņš aizrautīgi vada vēstures stundas Olainas novada muzejā. Pirmajam pasaules karam veltītā ekspozīcija vārda tiešā nozīmē ierīkota viņa paša rokām. Zemnīcē bērzi cirsti apkārtnes mežos, bet priekšmeti atrasti dažādās ekspedīcijās. Mums ir Olainē vienība, kas meklē šos karavīrus. Nu, mēs tā nebraucam, teiksim, nu šodien vajadzētu atrast kaut ko, ja, teiksim, lāpstu vai pogas vai tam līdzīgi. Mēs dodamies konkrēti mērķi. Te ir viena medaļa. Za hrabrost, tātad par drosmi, 3. pakāpes, un viņa no sudraba, un aizmugurē te ir numuriņš, un pēc tā mēs varējām noteikt viņa vārdu, uzvārdu, par ko viņš ir saņēmis šo medaļu, ja, un tad dzimšanas gadu un pārējos datus. Ja. Nu, un izrādījās, ka tas ir mans vienaudzis, un tas notika tā, ka man vēl bija zem 30, ja. Nu jā, tad jauns puisis nāca no Kuldīgas puses bija, un
Mana vēsture principā līdz pat 9. klasē bija tādas attiecības uz jūs. Un tad, kad es pieķēros klāt tādai smagai grāmatai, ja, es domāju, satura ziņā smagai dvēseļu putenim, tad viss apgriezās kājām gaisā. Nu, paņem to grāmatu, atšķir, un tur tāds, man ir 16 gadi, klīstu pa Rīgas ielām, un esmu pirmo reizi skūpstījis sievieti, un tas jau, man pašam bija tieši 16 gadi, ja, kad tas viss. Un tad pirmajā vakarā es apstājos, man liekas, pie kādas 200 lapas puses tikai. Jāpiemina to, kad viņai ir pāri pa 700 lapas pusēm tajā grāmatai. Un vairākas kārtīgi izlasot, es arī sapratu to, ka tā ir tā mana tēma, jo iestājos vēstures filozofijas fakultātē. Nu, iesākumā ļoti mazam skaitam studenti ir vispār skaidrs, kādu tēmu viņš vēlas pētīt. Ja? Un man bija skaidrs Pirmais pasaules karš, tā ir mana tēma. Tur ir arī maciņš, un īstenībā pirmo reizi atrodot šo maciņu, nu, radās tāda doma, ka īstenībā tas mums nav no Pirmā pasaules kara. Paskatīt, tas saglabātība, tie ir labi, es domāju, sēņotājs, padomu laikos pazaudējis. Un atverot vaļā, tur bija iekšā sudraba naudas gabali, monētas, ja, tad pusmarkas, markas, ja, kas nu, uzreiz jau pasvītroja. Nē, tas tomēr ir Pirmais pasaules karš. Tad bija paštaisīti gredzeni. Un laulības gredzens ja, bija iekšā arī, ja, kas uz doto momentu stāv krājumā nolikts. Tā kā, un iekšā tajā gredzentiņā ierakstīts Izolde 10, 10, 10. Pēc pirmā skata tās ir glāzītes, vai ne? Jā, protams, nu, glāzītes, tādas glītas. Un glītas, bet nekā. Tie ir marmelādes trauciņi. Droši, jā, varat arī apskatīt. Un katrā trauciņā bija sava veida marmelāde iekšā, jā, vai džems, un viņi bija ļoti daudz veidu. Bet tie bija tikai vāciešiem? Tie bija tikai vāciešiem. Tātad šīs ir dzeloņstiepju griežamās šķērs, ražotas 1915. gadā. Pavisam, teiksim, parastais modelīts, ko izmantoja Krievu armijā. Un dodoties tādos plašākos uzbrukumos, jā, nu, latviešu strēlnieki tie ir bieži izmantoja tādus pārsteiguma momentu balstītus uzbrukumus, izsūta izlūks, tie izgriež dzeloņdrātīs ejas, un tad tālāk kainieki dodas uzbrukumās. Tad mēs viņus sataisam vaļā, ieliekam iekšā dzeloņstiepli un aiztaisam ciet. Klusu, bez skaņas. Tieši tas arī izlūkiem bija pats svarīgākais. Šogad novembrī Olainas meža parkā Māris sarīkoja pasākumu Bermontiādi Olainas novadā, ļaujot iejusties 1919. gada notikuma atmosfērā. Gorka! Gorka! Toreiz no 12. līdz 15. novembrim risinājās kaujas starp 6. Rīgas kājnieku pulka un Bermonta armijas vienībām, un ienaidnieks bija spiests atkāpties. Gandrīz pēc 100 gadiem kauju rekonstrukcijā piedalījās gan olainieši, gan kara vēstures pētnieki no Tallinas un Sanktpēterburgas. Šis ir Rīgas Jelgavas ceļš, kā mēs tagad pazīstam Rīgas Jelgavas šoseju. Tāds vienkārši parasts smilšu ceļš. Lūk, kur ir Svētās Elizabetes baznīca, kā redzams, labi sarobota, ja, jo vācieši netaupīja lielgabala lādiņas. Un vispārībā jau jāsaka tā, ka Olaina bija diezgan tāds labi attīstīts ciematiņš. Vācu armijai dodoties uz priekšu un Krievu armijai atkāpjoties no Jelgavas puses, nu, bija dots rīkojums no Krievu armijas sirdspavēlniecības to visu iznīcināt. Tā. Nu, lūk, vēl viens vēstures piemineklis, kur mēs attiecinām uz Pirmo pasaules karu, kad fronts sāk nostabilizēties un viss apkārtējās mājas un jēkas bija nodedzināts. Tad Krievu armija sāka tādu pastiprinātu ierakumu būvi. Un te ir viens no piemēriem, kad arī izmantoja betonu. Pēc kara viņš ir izmantots kā pagrabs. Mūsu dzimtas mājas arī tika nodedzināts. Vectēvs ir devies bēgļu gaitās, pēc tam atgriezies, uzcēlis 20. gadu sākumā šīs mājas no jauna. Un iestājoties padomju varai, kolhos nolēma šīs mājas nodedzināt un novākt, lai varētu šo zemi izmantot lauksaimniecībai. Turpretī ierādot vietu, kur būvēt jaunu māju Pionieru ielā. Jau 17. gadsimta kartēs iezīmētas vairākas Olainas zemnieku mājas, skadiņi, baudas, izpašas, lībieši, rutki, vintapi, vilītes. Vilītes ir gandrīz vienīgā senā sēta, kas turpina dzīvot par spīti Ziemeļu kara un mēra, Pirmā pasaules kara un Otrā pasaules kara nodarītajiem postījumiem.
Tā ir viena no vecākajām mājām, kura saimnieks saucās Kārlis Vilītis, un viņš tika izsūtīts martā, un mājā bija skola. Un tad, kad viņš atgriezās, es ieprecējos un es ieklausījos saimniekā. Viņš visu laiku bija arī draudzes loceklis Svētās Elizabetes baznīciņā. Krievu laikā ienāca mācītājs Feldmaņa kungs, pienāca pie manis un teica: meitenīt, man šo baznīciņu tūlīt noņems sakarā ar to, ka ir mazs draudzes locekļu skaits. Cik tad bija palikuši? 6 bija palikuši cilvēki, un viens no tiem bija Kārlis Vilītis. Protams, es piekritu. Mājas saimnieks bija ļoti ticīgs, jo es vēl tā par ticību maz ko zināju, tā arī maz runāju par to, bet viņš teica tā: bērni, Latvija būs brīva. Protams, viņu pašu bērni domāja, ka tētis drusciņi ir tāds jocīgs palicis, ka viņš par to tā runā skaļi. Šobrīd meita dzīvo šeit. Laima Spransmane, kura ļoti daudz darīja, lai šī māja ar visu ģimeni būtu atjaunota. Man meita Solvita ļoti seko līdz šiem vēstures notikumiem. Viņa arī apkopo datus, viņa dzimtas koku veido. Atzīmē, un mums ir tāds sajiets augustā 20. Mēs visi sanākam kopā. Olainas mūra baznīcu projektējis Rīgas mūrnieku meistars Joahims Heinrichs Gitterboks, un tā celta 4 gadus. 1753. gada 25. jūlijā Rīgas superintendants Nikolaus Šulte iesveitīs ķēzarienes Elizabetes vārdā nosaukto barokālo dievnamu. Pirmajā pasaules karā krietni izpostīto baznīcu atjaunoja un pārbūvēja 1927. gadā arhitekta Raistera vadībā. Jau kopš 1694. gada baznīcas paspārnē darbojās draudzes skola zemnieku bērniem. Pēdējā skolas ēkā, kas saglabājusies pie Rīgas Jelgavas šosejas, strādājis arī dzejnieks un literatūras zinātnieks Teodors Seiferts. Viņš ir vadījis draudzes kori, spēlējis ir ērģeles, piepalīdzējis dažādos saviesīgos pasākums un, protams, ir bijis draudzes skolas vadītājs. Ja? Bet skolnieku teiktā viņš ir bijis stingrs, neesot ciets nekādas palaidnības, ja? un viņiem esot bijusi arī dārziņš Zeiferta ģimenei šeit. Un, varu pačukstēt, ka skolnieki paslēps aiz muguras, viņi saukājuši pa ziepju zirgu. Ja. Un kā no senajām mājām, ja, Vilītis ir savās atmiņās rakstījis, viņš bija garš un kalsns vecis, man viņš nepatika, ja, bet katrā ziņā viņš ir sarakstījis tajā laikā, kamēr bijis Olainē, ja, ir gan almanaha literatūras jaunā raža un vairākus izdevumus, diezgan plaši pazīstams literāts bijis. Tas senais ceļš ir gājis maz drusciņi ar tādiem līkumiņiem vairāk, un tā otra josla, tā jau ir, ja nemaldos, 81. gadā piecelt tikai klāt. Ja? Cik ir zināms, ja, kad tas asfalts pēc ceļa muzeja datiem ir pirmais asfalts Latvijā ir uzlietis 15. kilometrā, un tas ir noticis 1925. gadā. Tas ir vecais pagastnams. Un pirms Pirmā pasaules kara tā arī bija mūra ēka, ja, Olaine prisustvenī dom, ja, uz fasādes tādu uzrakstu rotāja. Bet Pirmā pasaules kara laikā šī ēka tiek nodedzināta. Un 32. gads, kad pēc Eižana Adamsa projekta tiek atklāts viens no skaistākajiem pagastnamiem Latvijā. Nostiprinoties padomju varai, jau, protams, padomju Latvijas karogi plīvo, ja, un tas tā kā tautas nams, ja, un pagastu padomjas ēka, ja, kur tiek dažādi pasākumi rīkot un lēmumi pieņemt. Protams, šo ēku var izmantot arī, kādu svinību svinēšanai. Un viena šāda svinības svinēšana, diemžēl, beidzās ļoti traģiski. Dēļ pārkurināts krāsns, šis skaistais pagastnams nodega. Mani vienmēr ir mulsinājis tas, ka braucot pa Rīgas Jelgavas šoseju, tātad ir Jaunolaine, bet pilnīgi skaidrs, ka šī vieta ir veca, un pāris sliedēm ir Olaine. Tieši tā, jo visās kartēs līdz pat padomju laikiem ir redzams, ka tā ir nesus Olainas nosaukumu, Pirmā pasaules kara laikā Olai, gan krievu, gan vācu kartēs.
tad vienādi izrunāja. Taču uzceļot šī rūpniecības zonu, būvējot pilsētu, kurā momentā tas viss tā izmainījās, tas īpaši skaidri nav zināms, tur jāsameklē tajos statūtos un dokumentos. Ja? Bet tik un tā, senā olaina ir šī jauna olaina. Principā vajadzēja būt otrādi, ka tā ir jauna olaina un šī ir senā olaina. Par jaunās olainas Ķīmiņu pilsētas tapšanu stāstīsim nākamajā raidījumā.